Pēc tam, kad iepriekšējā nedēļā izskanēja informācija par Ukrainas karaspēka virzīšanos Krievijas teritorijā Kurskas apgabalā, sestdien pēc ilgas Ukrainas klusēšanas ofensīvu apstiprināja valsts prezidents Volodimirs Zelenskis. Ar ko saistīts šis Ukrainas bruņoto spēku solis, kāda ir tā mērķi un vai tas radīs būtiskas pārmaiņas kara frontē? Par to šorīt izvaicāsim militāro ekspertu, Saeimas ārpus frakciju deputātu Igoru Rajevu. Labrīt! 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 Par jaunāko, ko mēs šajā rītā jauno nedēļu iesākot šajā saistībā varam runāt, cik daudz mēs zinām par to, cik tālu ir šie spēki, izskan dažādi skaļi 25, tagad 35 km, un beigās vai kādas būtiskas kaujas tiešām arī notiek, vai mēs par tādu Ukrainas spēku plūdenu virzīšanos runājam? Ir jāsaprot tā, ka Ukraina atšķirībā no pagājušā gada lielā pretuzbrukuma, kad visi par to runāja jau mēnešiem ilgi pirms tam, tagad no Ukrainas puses mēs nedzirdam praktiski neko. Ārkārtīgi maz informācijas, tāpēc visu informāciju, ko mēs varam iegūt, ir vai nu no Krievu avotiem, vai no tiem neitrāliem avotiem, kurie balstās uz saviem informatoriem, kuri atrodas reāli uz zemes. Tāpēc tā ir nu, daļēji vienpusējā informācija, bet tas, ko mēs redzam, nu ir kā parasti karā ir labs stāsts un ir netik labs stāsts. Uzbrukums turpinās, un kāpēc bija tāds neliels brīvdienā, sestdien, tāda aizķeršanās un likās jau vienā brīdī, ka viss Krievija izdevās apturēt šo uzbrukumu. Tas notika tāpēc divi lieli iemesli. Pirmais, Krievija pievilka pirmās rezerves vienības, kuras atnāca uz turieni, un viņiem patiesībā izdevās apturēt Ukrainas virzību uz ziemeļiem, galvenajos ceļos, uz Korieņeva, uz Kromskie Biki un uz Baļšoja Saldatskā. Bet tie ir tikai ceļi. Otrais iemesls ir tāds, ka tad, kad jūs strauji virzaties un tās uzzīmē tās bultas uz kartes, patīk tikai tiem, kurie skatās televīzoru. Patiesībā ir jāsaprot tā, ka katri nākošie 10-15 km, ko jūs pavirzījieties uz priekšu, tām vienībām, kuras raujās izlūk grupām, kuras raujās visu laiku uz priekšu, tas ir viegli. Bet jums ir jāsaprot, ka katrus 15 km paejot uz priekšu, jums visus artilērijas vienības, visas apgādes vienības, visu to no tām izvietošanas vietām, kur viņi atrodas, ir jāvelk uz priekšu. Un tas ir tāds viens, un to ir būs jādara katri 15 km, kad jūs pavirzīties uz priekšu. Un neatstājot arī pilnīgi tukša aizmugurē. Jā, un visu laiku, un ir jāsaprot tā, ka iešana uz priekšu, kā tāds, nezinu, kā lielais pīkis, kas iedur, strādāt ir labi tikai pirmajā brīdī, jo pēc tam, kā jūs pavirzījat uz priekšu, jums ir jāpavirzās uz abiem diviem flankiem. Jo vienkārši aizejot tālu uz priekšu, jūs varat būt viegli nogriezt no saviem galveniem spēkiem, no apgādes, no atbalsta, un tad no tā jūsu uzbrukuma nav nekādas jēgas. Tas bija tāds aizķeršanās moments, bet pēc tam, kas notika svētdien bija ļoti sudžai, vēl joprojām ir viens no lielais kaujas lauks, tur vispār notiek, nezinu, kas tur Krievu vienība izlaužās, pēc tam viņu aplens, pēc tam viņa izlaužās no aplenkuma, Ukraiņi iet uz priekšu, Krievi iet uz priekšu, nu tur notiek, tur mēs vēl kādu laiku neko nezināsim. Bet, kas ir labi tas, ka svētdienā mēs sapratām, ka tāds perimetrs un frontes līnija vēl joprojām neeksistē, un Ukraiņiem vēl joprojām ir vairākas iespējas, kur virzīties uz priekšu, it īpaši tas ir flangi pa labi un pa kreisi, jo tur nekādas piesekšanas, nu kā izskatās, Krievijas armija īpašās nav, un arī centrā, nu patiesībā, ir viens liels saurums, kur Ukraiņu vienības var pagaidām plosīties un pagaidām vēl joprojām virzīties uz priekšu. Bet tas tau turpmākā virzība uz priekšu būs atkarīga no tā, ka Ukrainas armija spēs pārvietot gan savas apgādes vienības, gan savas artilērijas vienības uz priekšu, lai viņi varētu atbalstīt priekšējo vienību virzību tālāk. Ja jūs savā video blogā arī analizējāt dažādus mērķus, kas varētu būt par pamatu Ukrainas puses šādai rīcībai, šādam solim, droši vien visus, kas ir lielāka patiesība, kas mazāk mēs nevarēsim uzskaitīt, varbūt ieskicējāt to, jūsuprāt, galveno vadmotīvu. Kas tad bija šī visa pamatā? Galvenais vadmotīvs, es domāju, bija tāds, ka Ukrainas armija izmantoja iespēju, kura viņai pavērās. Jo tur bija divi ļoti tādi nozīmīgi aspekti. Krievijas puse sāka ņemt nost mīnu laukus gar robežu,
Un mēs atceramies, ka pēc buksēja un izgāzās pa lielam pagājušais pretuzbrukums Ukrainas. Tāpēc, ka viņi iestrēga mīnu laukos. Tagad Krievijas puse ņēma mīnu lauku, un parasti jūs ņemat mīnu savus mīnu laukus tad, kad jūs gribat iet uz priekšu. Kas nozīmē, Krievijai tomēr bija plāns virzīties Sumu virzienā un iet uz priekšu. Otrais ir tāds, ka tās aizsardzības pozīcijas, kuras nu, visi te stāsta, tur pirmā un otrā aizsardzības līnija Krievijai nevelna nekā viņiem tur nebija, jo tur bija tikai tādas maziņas plāniņas vienības, pamatā robežsargi un pāris armijas vienības ar obligātā dienesta karavīriem. Tās rezerves reāli atradās tālāk, kāpēc tālāk, nu, tas arī ir absolūti skaidrs, jo no Himarsiem visi vēl joprojām baidās. Un droni Ukraiņu arī sasniedz, nu, var aizlidot ļoti tālu. Tāpēc Ukraiņi redzēja to iespēju un taktiski, vēlreiz jāpasaka, taktiski tā ir ļoti labi saplānota, labi sagatavota un pagaidām ļoti laba izpildāma operācija. Izpildījums Ukraiņiem arī ir ļoti labs. Ja mēs runājam par lieliem mērķiem, šeit mums vairāk parādās problēmas. Jo, ja mēs atceramies kaut kādus 2-3 mēnešus atpakaļ, kad sāka runāt Harkivas virziens sāka darboties, tad visi mēs runājam par to, ka, nu, ja tagad Krievi uzbruks vēl Sumi virzienā, tas vēl jo vairāk izstieps Ukrainas armijas fronti, vēl jo mazāk vienības uz vienu frontes kilometru, vēl lielākas problēmas. Tagad Ukraiņi paši izstiep fronti. Dziļumā turklāt. Un, jā, ne tikai izstiep, viņi vēl ieiet Krievijas armijas dziļumā. Ir labi tikai tad, ja jums ir vairāk resursu nekā jūsu pretiniekam. Tad jūs izstiepjat fronti, lai pretiniekam būtu problēmas kaut kādā konkrētajā vietā. Mums ir pamats domāt, ka kaut daļēji tas varētu būt taisnība šeit? Jā, pagaidām, nu, šajā karā nu, ir tik daudz melu, ka ļoti grūti saprast, kas kur kā ir. Bet viena lieta, ko man arī izdevās atrast, ir tādi vairāki pētījumi, kuros no atklātiem avotiem Krievijas dažādas institūcijas, nu, kuras jau nav, patiesībā, Krievijas pēc izcelsmes, viņas jau sen atrodās ārzemēs, bet tā kā nu, atvērti avoti ir atvērti, viņi tad pēta tās lietas. Un interesants fakts, ko viņi atklāja, ka pēc visiem paziņojumiem Krievijas armija, kas atrodas Ukrainā, ir 640 tūkstoši liela, un Puķins, man liekas, pateica, ka viņa būs pat līdz 810 tūkstošiem palielinās līdz gada beigām. Tas, ko viņi atklāja, ka bonusi par dalību, to, ko viņi sauc speciālā militārā operācija, saņem tikai nevis 640 tūkstoši, bet 426 tūkstoši. Nu, iespējams, ka kā jau Krievijai kaut kur ir pazaudēts un jūs informāciju nedabūt, bet nu, tomēr būsim godīgi. Skaits 426 tūkstoši ir būtiski mazāks par 640 tūkstošiem. Tāpēc ir jāsaka tā, ka to patieso Krievijas armijas lielumu mēs nu, tā līdz galam arī nezinām. Un ir vēl viens faktors, kurš Krievijai šī gadījumā ir neizdevīgs, jo tās obligātā dienesta karavīru vienības, kuras stāvē uz robežas, tas ir labi, kamēr tur nekas nenotiek. Kā tikai tas, kas, ko tagad izdarīja Ukraiņi, viņi iesaistīja kaujā vienības, kas ir, kurās diena obligātā dienesta karavīri. Un nu, nekas nav nepopulārāks Krievijā, kā karā sūtīt obligātā dienesta karavīrus. Un tāpēc arī tagad ir pamanāma viena lieta Krievijas Telegram kanālos, kur viņi runā, ka augstākā pavēlni komandieri visus ar obligāto dienesta karavīru vienības, kurās ir šie karavīri, viņi viņus mēģina dot pavēles atvilkt prom no frontes līnijas un aizvietot ar profesionāliem karavīriem. Komandieri uz vietām bļauj nekādā gadījumā atstājiet šīs vienības, jo pretējā gadījumā to caurumu būs vēl vairāk. Un nu, te ir tas faktors, ka līdz šim, kad gāja bojā profesionālajie karavīri, tā bija viena lieta. Kad sāks iet bojā lielā daudzumā obligātā dienesta karavīri, nu tad mēs redzēsim, kāds būs tas iekšējais morālais stāvoklis. Jūs prāt, tas varētu būtiski izmainīt? Kaut kāds morālās puses zaudējums radīt Krievijai šis solis arī? Jā, jo ja mēs atcerēsimies, cik nepopulārs bija Padomju Savienība Afganistānas karš, Afganistānas karā Krievija zaudēja 10 gados tik daudz cilvēku, cik Krievija tagad zaudē pusotra mēnesī. Tie zaudējumi vispār pat teorētiski nav savietojami. Un tā līdz šim Krievijas sabiedrībā nekas nav tāpēc, būs ka, un tas ir tas efekts no profesionālās armijas. Profesionālā armija ir kaut kur tur, viņa nav iesakņota visā sabiedrībā.
Un tāpēc nu, tas ir tur notika, šeit notika, bet nav visi cilvēki, nu, nav viņiem tas tūms, tas nav katrā ģimenē. Obligātais dienas ir praktiski, labi, arī nav visi iesaukti, bet vismaz 50% ģimeņu ir iesaistīti obligātajā dienestā. Kā tikai sāks iet bojā lielā daudzumā obligātā dienesta karavīri, tad tas iesaistīs un jau skars būtiski lielāku sabiedrības daļu. Un tad nu, potenciāli kaut kādas izmaiņas ir iespējamas, bet, nu, godīgi sakot, es pagaidām neliktu īpaši lielas cerības uz to, ka Krievijas politiskajā dzīvē kaut kas būtiski mainīsies. Kādu ietekmi tas teorētiski vismaz varētu atstāt uz potenciālajām miera sarunām, ja tādas būs? Es domāju, ka miera sarunas šobrīd nav iespējamas. Es pat nevaru teorētiski, jo... ja Puķins apsēžās tagad, vai nezinu, aizsūta Medvedjevu uz miera sarunām, nu kā, laikam viņš ir sliktākais kandidāts uz miera sarunām iet, bet es vienkārši fiziski to neredzu. Tas politikas, kurš vispār tagad ierunāsies par miera sarunām ar Ukrainu no Krievijas puses, viņš ir beigts. Es domāju, ka iespējams, ka arī vārda tiešā nozīmē. Tāpēc nē, miera sarunas ir atliktas uz ļoti, ļoti ilgu laiku. Un visdrīzāk, nu, visdrīzāk mēs visi saprotam, ka tas viss, tā saruna par mieru atgriezīsies pēc novembra vēlēšanām un janvārī, kad jaunais ASV prezidents stāsies savā amatā. Un tas nav atkarīgs no tā, kurš tas būs Donalds Trumps vai Kamala Harrisa. Es domāju, ka abi divi prezidenti pacels šo jautājumu un diskutēs par šo tēmu. Vai šis Ukrainas pretuzbrukums, vai tas kaut kā ietekmēs Putina popularitāti? Un, nu, droši vien, ka viņam arī tagad daudz jauna lēmuma jāpieņem. Jā, protams, ka viņa popularitāte kritīsies. Nu, tas ir visi kanāli tagad bļauj, ka neviens Krievijā nevienācis no 1941. Gada, kas tehniski ir taisnība. Un viss ir atkarīgs no tā, kas tad notiks ar to Kurskas uzbrukumu. Jo, no principā, ja mēs paskatāmies mazliet uz priekšu, tad skaidrs, ka nu nekur tālu, īpaši tālu šis uzbrukums netiks. Un, principā, ar viņu notiks agrāk vai vēlāk tas pats, kas notika ar Harkivas uzbrukumu. Tikai Ukraiņi bija ļoti operatīvi un pārsvieda savas rezerves uz turieni nu, diezgan ātri. Un, principā, ar to viss arī beidzās. Kā tas bija pie Hlubokie un pie Vavčanskas, nezinu, mēnesi atpakaļ, nu, tādas tur arī ir arī tagad. Principā tas pats notiks arī ar šo uzbrukumu, vienkārši tādēļ, ka Ukraiņiem nu, nav to spēku, lai viņi varētu reāli aiziet tālāk un reāli kontrolēt šo te teritoriju. Līdz atomelektrostacijai viņi netiks jūs. Lūdzu? Līdz atomelektrostacijai viņi netiks. Nē, un es domāju, ka tas ir viens no tādiem maldus scenārijiem. Scenārijiem, jā, par kuriem bilst. Jo, paskatāmies, arī šodien, vakar bija tas... ugunsgrēks pie Zaporožja atomelektrostacijas. Krievija ir ieņēmusi to Zaporožja elektrostaciju. Tā ir lielā problēma priekš Krievijas armijas. Ja Ukrainas armija aiziet un ieņem Kurskas elektrostaciju, man ir uzreiz vienkārši jautājums, ko viņi ar viņu darīs? Tirgosies ar Krieviem aiziet no Zaporožja, mēs aiziesim? Nē. Draudēs uzspridzināt? Nu, pasarg Dievs, nē. Viņiem būs vajadzīgs nenormālie resursi, lai šo atomelektrostaciju aizsargātu un noturēt, jo Krievus aizsargā lielā ūdens krātuve, kas ir viņiem priekšā, un aizmugurē viņiem viss ir okupētā teritorija. Šeit reāli Ukraiņi būs ļoti dziļu Krievijas teritorijā, ar lielu apgādes koridoru, kuram Krievijas armija visu laiku uzbruks un visu laiku viņam traucēs. Tāpēc nē, es uzskatu, ka nu nekādu priekšrocību reāli fiziski es neredzu. Par pasaules reakcijām mūs var noslēdzot, vai tas bija pārsteigums visiem un vai tas tiešām arī var tā būt, ka no šis Ukrainas pārsteigums arī rietumu atbalstu kaut kā sasaistot var sniegt lielāku pārliecību, ka nu jā, Ukraina var. Vai kā tas izskatās? Es domāju, ka tieši tas arī bija tas viens no galvenajiem iemesliem šīs operācijas, strateģiskiem iemesliem. Jo tas tā, visi tur saka, breaking the narrative or changing the narrative, jā, izmainīt to informatīvo telpu. Jo, ja mēs paskatāmies, kas notiek pēdējā laikā, mums visu laiku bija depresīvās ziņas no Doņeckas, kur Krievijas armija katru dienu kaut ko ieņem un iet uz priekšu. Un interese par karu kļuva no olimpiskās spēles arī nepalīdzēja īpaši. Un ja mēs paskatāmies, kur bija ziņas par Ukrainu, ne tikai ne pirmajā lapas pusē, viņas bija 11. Lapas pusē apakšā.
Tagad ar Kurskas uzbrukumu Ukrainas karš atkal ir dienas kārtībā. Mēs atkal par viņu dzirdam, mēs atkal redzam viņu katru dienu ziņās. Tāpēc šajā ziņā Ukraiņiem izdevās mainīt šo informatīvo telpu, un tagad viņi ir daudz labvēlīgā tieši Ukrainas pusē. Paldies par šo analīzi. Noteikti ļoti daudz šķautņu un aspektu, kurus, kā jūs teicāt, mēs vēl nezinām par šo ar meliem piesātināto karu, bet atliek tikai turpināt no dienas uz dienu, sekot līdz tam, kas notiek arī šajā operācijā. Paldies par sarunu.